Raivo, Germāns, Sergejs, Andris, Aleksandrs, Kaspars, Konstantīns. Šie puikas dzīvo dažādos Latvijas bērnu namos, taču viņu kopīgais sapnis ir spēlēt futbolu. Jau 27. augustā Rīgā, Olimpiskajā sporta centrā, viena no komandām izcīnīs iespēju pārstāvēt Latviju MTG Pasaules miera kausā Oslo. Pasākumu atbalsta TV3, Viasat, Star FM un Bērnu futbola attīstības centrs. Ar kārumiem bērnu slutinās Guta, Laima, Pedro, Ādažu čipsi un vairāk saules.